Re, viss ēters ir te! Es tagad skatos iesniegumu. Indulis Cibans ir uzdevinājis puķu dārziņam, bērnu dārzam pienīnu Rīga. Mēs viņus, kuri seš scenogrāfis Marijas Ulmanas radītajā likumpieņēmēja namā, esam kaut kur redzējuši. Pazīstam runas stilu, absurdo likumpieņemšanas gaidu, birokrātiskās izpausmes. Tikai šoreiz notikumi raisās uz Nacionālā teatra Lielās zāles skatuves izrādē aizliegtais pianīts. Man patīk pašai rakstīt, jo tad es arī veidoju izrādi savā galvā, kad es rakstu. Un man liekas, ka tur jau tas svarīgākais ir, ka tas ir paradoks, bet ja tu izpildīsi visus likumus, tos nav iespējams izpildīt. Un kad jūs to pianīnā izvedāt? Vakar. Opā. Ir pa to mūsu valsts birokrātija, un tāpēc mēs it kā ejam uz tādu, nu, it kā uz komēdiju un vēl kaut ko, bet ja kāds cilvēks ir ar šādām lietām un sastapies ikdienā, ja, man liekas, ka viņam vairāk raudāt gribās nekā smieklināt. Šis puļķis, tas jau savāk termometrs. Katrai augstumiekārtē, katrai iekārtas kamerai jāveic iekšējās temperatūras nolasījumi un pieraksti. Režisori Ināris Lūcka kopā ar aktieriem izrādē asprātīgi un paradoksāli ierauga darba autora Māra Bērziņa rakstīt. Par to, ka drīz mēs ieņemsim pirmo vietu pasaulē birokrātiskā idiotisma izpildes jomā. Un situācija vienā mikropasaulē bērndārzā patiešām ir dokumentāla. Kāda amatpersona vēlas sava dēla bērndārzam uzdāvināt klavieres. Bet tas ir interešu konflikts. Es esmu daļa no valsts, un arī manā lomā tas ir tik ļoti būtiski. Tieši pasvītrot to, ka nu, meklējot apkārt vainīgos un arī rokoties papīros un visur citur, tiešām var aizrakties par tālu, bet nepazaudēt kaut kādu to mani kā cilvēku. Man bez tevis nav cita risinājuma. Tas ir tāds ritenis, no kur vispār, nu tā kā tu nezini, kā izkļūt ārā. Un tāpat laikā, ir vajadzīgs viss, es nesaku, bet viss ir daudz, daudz par daudz. Savus dēls aktīri vērojuši dzīvē. Tik varoņus padarot košāks. Komiskais arī dzīvi padara vieglāk. Un dāmas sirdis puks straujāk, kad uz skatos uznāk Džordžs Klūnijs. Bija prieks palīdzēt. Bet to visi redzēs, ka tas ir Klūnijs tomēr, vai ne? Jā, jā. Patīk. Forši. Kurai sievietē nepatīk brīnišķīgi vīrieši? Jā, un pie tam tāds, kāds tam mums tāds, ir. Jā. Tā darbā ir tik interesanti, ka tu vari visu paspēt. Nu, un tas, man liekas, ir ļoti, ļoti, ļoti forši. Kāpēc neizmantot laiku, ja tu spēj tur visu izdarīt? Tas ir kārtībā. Izrādes muzikālā noformējuma autors un skaņdizainers ir Olivers Starvits. Gaisa mākslinieks Oskars Pauliņš, video mākslinieks Toms Zeļģis, kustību horeogrāfa Elīna Gaķukeviča. Aizliegtais pianīns pirmizrādu piedzīvos 15. septembrī Nacionālajā teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.